Nu, labs rītiņš. Tā tad neliels apskats, kas tad notiek pasaulē, Latvijā. Nu, vairāk koncentrēties uz Latviju, un tā tad pats galvenais, kas man laikam pat nav jāpiemin, bet visi sakam līdz, kas Jēkabpilī notiek. Jā, plūdi, jā, nu tāda gadsimta plūdi, jo nu tāda pēdējie riktīgi esot bijuši kaut kādos 80. gados, nu un tagad atkal tas ūdens līdz ar to, tāpēc, ka tur vēl līst, jā. Atkusnis, kuj atkusnis, ledus iet un ledus neiet, jā, viņš pie Jēkabpils tusē, nu tur bļaģ malečka cēl hēs, nu bet tad jau bija paipaķi, jā, galvenais, zin, ka galvenais kaut ko uzcelt, samainīt tur daugu vai gult, nu un pīzdēc, jā, nu tagad katru pavasaru tur daļ melodija, bļaģ, jā, vai tu pamodīsies no rīta, bļaģ, un ies uz tolēti jau pa ūdeni, vai nu viss okay būs, jā, nu, 50 uz 50 varianti, bet, nu, jā, tā tad cīnās, jā, ka pilieši malači, jā, tur dambi šobrīd turās, un ūdens bišķiņ sāk kāpt lejā, nu, cerams, ka viss būs kārtībā, jā, jo tur malači, tur daudz dažādi viedokļi un tā tālāk tur parasti, jo sūdīgāks viedoklis, jo viņš nāk no cilvēka, kas tur vispār tūmā nav, bet viņš ir eksperts pa savu jomu, jā, bet cik saprot cīnās, jā, bet Kariņš pateica, jā, nu un mēs ticam, jā, jo ko Kariņš saka, nu tas mums ir, nu tas ir tas pats, kas Kim Jong-suns un bļaģ Pelmens Ziemeļkorejā, viņš pateica, vispār jautājumu nav, jā, viņš pateica, nahuj, tur kaut kādu šito te īpašo stāvokli ieviest, jā, un tur ārkārt stāvokli, nafik tas vajadzīgs, gan jau izturēs, jā, gan jau tur džekar, smilš, maisi, viss nostiprinās, nav ko mīst, jā, šis nav nekāds Covid, jā, nav ko mīst, nekāda ārkārt stāvokli nevajag, visi bumbās, bļaģ. Nu jā, nu Kariņš teica, visu jautājumu nav vairāk. Vēl tur, protams, no sportiem kaut kas ir tur atkal pa Ukrainas notikumu tā tālāk, bet mēs, principā, koncentrēsimies uz diviem, jā, viediem es pastāstīju. Un otrs, nu tagad notiek sāga, kas, principā, ir beigusies, jā, un mūsu visu tautā iemīļotā, jā, valsts ieņemuma dienestu vadītā Jaunzem ir atkal apstiprināta amatā, jā, atcelt atpakaļ, jā, jo laikam vienīgo sakarīgo darbu, ko iepriekšējais finanšu ministrs reizes ir izdarījis, es nezinu, varētu man pielibot, varbūt viņš vēl kaut ko sakarīgi ir izdarījis, bet vienīgais, vispār sakarīgais, kas man nāk prātā, ir tas, ka viņš tā, nu kā lai tā Zolīte pasaka, viņš lika izvērtēt Jaunzemes atbilstību amatam, jā, nu tāpēc, ka tur zināt, kā nu muitā, tur bišķiņ huiņa, jā, tur zin, kā nodoklīši šur, tur kaut kādi koruptīvie darījumi un tā tālāk, nu visu, ko mēs principā zinām, tur nav jābūt ne finanšu ministram, tur nav jābūt nekas, nu skaidrs, ka, bļaģ, nu lielāko sūdzu kruķī vidi, jā, bet nu viņi arī citiem neļauj kruķīt, jā, zin, ka paši nestrādā un citiem neļauj strādāt, bļaģ, nu viss tas ir normāli, jo, nu cīņa pret korupciju tā ir normāla štēle, jā, nu bet pašiem nedrīkst būt korumpantiem, jā, jo savādāk, jā, ir to slepkaus, zin, kā sāk, bļaģ, ķert slepkaus un stāst, ka, bļaģ, nu tagad nebūs labi slepkavot, bet, nu tas kaut kā jocīgi uzdod, jā, jautājums ļoti daudz, bet nu labi, nu tagad beidzās to, ka nu tagadējais finanšu ministrs Ašaradens, jā, viņš tur visu izvērtē, viņš pasauc jauns, viņš saka, tu tur prātīgāk, bļaģ, nu prātīgāk, jā, nu šitā nevar, davai, cīnamies pret korupciju, viņa teica, jā, davai, visas ej atpakaļ cīnīties pret korupciju, viss, jā, čau par rukām, čau, viss labi. Viss beidzās tā, kā bija paredzēts, jā, ja kādam bija kaut kāds aizdoms, ka viņi tiešām tur noņems, varbūt vēl tiesās vai vēl kaut ko. Mīļie cilvēki, jūs kurā valstī dzīvojat, jā, es nezinu, varbūt, ja kāds man no Anglijas skatās, vai nu kaut kāds Viedrijas, vai vēl kaut kur, jā, nu tad man jautājumi nav, bet tie, kas dzīvo Latvijā un likās, ka, nu, kaut kas mainīsies, man ir jautājums, bļaģ, kas te var mainīties, jā, tuvākā laikā, kas te var mainīties, nekas nevar mainīties, jā, nu nav brīnums, kad finanšu ministrs, jā, tagad ir Ašaradens, varat piecreiz minēt, kurs politisko spēks viņš pārstāv, jā, nu tā ir jaunā vienotība, jā, nu un varat minēt arī Kariņkungs, jā, jo, nu es jau nu pat minēju, Kariņš pateica, tur jautājumu nav, tur viss tas ir mūsu, zin, kā gaišais stariņš, jā, zin, ka mūsu salvedis, bļaģ, jā, zin, kā viņš pateica, pisam uz nākotni, viss bars, viss apakoja, jā, zin, kā čemodānu, pis uz nākotni, jā, pakaļ rindā stāv, jā, Kariņ, tu tikai pa priekš, mēs pis pakaļ. Nu, un tad, jā, nu, Kariņš pateica, bet, nu, tas ir finanšu ministru kompetente, jā, nu, ja viņš teica, ka viņi var turpināt strādāt, nu, tad visi bombā, zin, ka atpisieties no viņa, jā, pīzdiec, bļaģ, roka, roku mazgā, nu, ko mēs tur gribējam mainīt, nu, nekas nemainīsies, fakts, protams, arī, ka, nu, tur diezgan daudziem būsim pavisam godīgi, nu, bļaģ, pa kādu tur cīņa korupciju mēs varam rudāt, un tā tālāk, ja tur vid cilvēki, kas strādā, jā, viņi tur saņem viens otrs uz rokas, bļaģ, zin, ka bez maz minimālo, nu, tā
tas ir pīzdēts, jā, nu, par ko mēs varam runāt, bet, nu, nu nekas paši sev paaugstināja, jā, nu, Ašardenam tagad būs lielāka alga, nu, viņš varēs tur vairāk uzmanības pievērst, jā, viņš varēs, zin, kā par procentiem septiņiem vairāk uzmanības pievērst, jā, ko jaunzem darbaļaļ, varēs turpināt kruķīt, jā, paši turpinās kruķīt, bet, nu, ik pa laikam kādu, nu, paņems pie dziesmas kaut kādu, es nezinu, kaut kādu čalu, kas tur varbūt Pilspaules tirgo, jā, zin, kā, jo viņš tur nav nomaksājis 7 eiro nodokli, bļaļ, to paņems pie dirs, jā, jo, nu, kā pati jaunzemes stāst, jā, ir likvidēt vairāk kā 30, kaut kādi 30, kā, bļaļ, bija kaut kādi korupcijas perēkļi, bļaļ, 30 gados, cik tur viss, kas bija kaut kādi perēkļi, tie ir likvidēti, jā, nu, tagad viss, tagad valsts ieņēmumi pizģets palielinās un tā tālāk varēs naudu visādiem sakarīgiem projektiem novirzīt un, un, un darīt, kas jādara, jā, varēs atkal mahinēt, bļaļ. Protams, ka nekas uz to pusi pat nav, tur varbūt, bļaļ, kaut kāds viens korumpants tāds no lielēm ir noķers, bet, nu, kam, nu, pisīsies klāt tālāk, jo projām kaut kādi, es nezinu, varbūt maziem uzņēmumiem, kas kaut ko nebūtu muhļi, lai viņš var izdzīvot, jā, nu, es jau nesaku, ka tas ir labi, bet es saprotu, es godu vārdu saprotu, jā, ja kaut kāds mazais uzņēmums, kas, nezinu, viņam varbūt ir trīs darbinieki, un es varbūt vispār ģimenes uzņēmums, viņš kaut ko muhļi, lai viņš vispār var izdzīvot, nu, lielos pohu ņemsim, tur tas, ka muita tur ir sapūvusi, bļaļ, no A līdz Z un vēl līdz Y, jā, ja mēs tur paturpinam un W tālāk, nu, tas nevienam pa lielam nepis, jā, nu, tā kā viņš ir savējais cilvēciņš, lielais vadons Salvedis mums pateica, ka jā, ka visi normāli, ka es atbildu pa šito, parunājumu pateica vairāk tā nedarīt, tā kā viss būs kārtībā, jā, dārgie draugi, visi normāli, jā. Runājot pa vidu, viss tagad ir sakārtots, atgriežās darbā, viss tagad ir bumbās, jā. Kas vēl Latvijā notiek uz visu šitā fonu, tur viss tādi sīkumiņi, kas tur, nu, nekas tāds īpašais nav, jā, no ārzemēs arī nekas, nu, bļaļ, karš turpinās, jā, hokejs turpinās, Porziņas turpin mest, bet, bļaļ, turpin zaudēt, nekas tāds vairāk īpaši nav, tā kā tikko kaut kas parādīsies, tā es jums atkal pastāstīšu, nu, ņemiet pa labu un visiem veiksmīgi, kas šo otrdien, trešdien, pohuj, kaut kā, visiem veiksmīgi nedēļ, jā, davai turās.